uz sauszemes grūti apjaust, ko zvejas vīram nozīmēja bākas uguņu mirdzums. Tas ir orientieris, drošības garantija. Irbes bāka ir vienīgā peldošā bāka Baltijas jūrā, apkalpes vīri, un viņiem uzticētā bāka jebkuros laika apstākļos rāda ceļu Irbes jūras līcī. Pēc remonta pirmais uzdevums atkal precīzi norientēt bāku. Irbes bākas apkalpē ir 19 cilvēkiem. Katrā sardzes maiņā atbildību par jūras vīru likteņiem uzņemas 7 no viņiem. Peldošās bākas 20 darba gados apkalpes vainas dēļ nav notikusi neviena avārija.